Parādīšu, kā strādāja enerģija uz taro kāršu parauga. Daudz dažādu kāršu, manas mīļās runātājas un mans pirmais pats palīgs darbā ar cilvēkiem. Tātad es pastāstīšu, kas ir šajā kārtī, izmantojot šīs pārējās kārtas. Tātad kārta ir sievišķā vai vīrišķā enerģija? Vīrišķā vairāk te izskatās, ok. Kārts ir par spēku vai par vājumu? Par spēku. Yes, par spēku. Kārts, nes kāpēc te rāda par kaut kādu jaunību, par sākumu, vai kārts ir par kaut kā jaunu sākumu? Jā. Tātad tā ir kārts ar vīrieša simbolu, vīrieša enerģiju, kura var simbolizēt kaut kādu jaunu sākumu. Piu! Maks. Pirmā kārts, stabilitāte, vīrieša enerģija, jauns sākums. Lūk, tā strādā enerģija, tā strādā, kā es redzu cilvēkus arī bez kārtīm, cilvēka lauku un tās visas lietas, kas informācija nāk, ļoti līdzīgi kā ar taro kārtīm, kad caur kārtīm var aprakstīt to, kas ir, to, kas notiek. Lūk, padalies komentāros, kā tev šis piemērs, kā tev tas izskatās.